Tiskādu bērnu nams Rēzeknes novadā izveidots pirms vairāk kā 20 gadiem. Šobrīd gādība un rūpes te uzņemtas pār 24 bērniem no Rēzeknes novada un Rīgas Riska ģimenēm. Ziemas sezonā gan audzēkņu skaits ir mazāks, tikai 6. Pārējie devušies svētku brīvdienās pie viesģimenēm. 5 bērni mums viesojas Amerikā, kur viņiem bija iespēja izbaudīt Ziemassvētkus jauno gadu pavadīt mīlošā ģimenē. Pārējie bērniem ir pieteikušies radinieki vai arī vecāki tepat Latvijā, kas viņus paņem paviesoties. Pārsvarā atsaucība ir no Amerikas, ir mums bērni ciemojušies arī Francijā. Latvijā, diemžēl, jā, cilvēki nav tik atsaucīgi. Tiskādu bērnu nama darbinieki novēroši, ka tieši pēdējo gadu laikā viesģimeņu skaits Latvijā mazinājies, tāpēc dibināt arvien ciešāka sadarbība ar labdarības organizācijām, tostarp Gencies Latviešu asociāciju. Tās pārstāvju Silvija un Artūrs Kukuli nu pat arī paši viesojās Tiskādos un papildus jau piegādātajām akcijas piepildi kurpju kasti Latvijas bērniem dāvanām, atveda sporta inventāru un pavadīja kopā ar bērniem radošu pēcpusdienu. Tā kā pierīgā, manuprāt, lielākas iespējas ir tiem bērniem un vairāk sponsori, nesa pārējā, tad mēs nospējam labāk šeit. Es domāju, galvenais dzīvē ir vairot labestību, jā. Labais vienmēr atgriežas. Tas ir ļoti nepieciešams, jo bērni jau gaida nevis tikai tās dāvanas, kas, ko ciemiņi atver, bet to pašu uzmanību viņi vēlas saņemt no apkārtējiem. Šī ir jau trešā reize, kad Tiskādu bērni saņem dāvanas no Gencies latviešiem, un pirmo reizi tikšanās ar labdariem notikusi klātienē. Bērni ir gandarīti, ka jaunās slides, lecamaukas, kā arī basketbola, volejbola un futbola bumbas lieti noderēs aktīvi pavadot brīvo laiku. Man patīk lecamauka un bumba. Ko tu ar to darīsi? Nodarbošos ar sportu? Vai ir svarīgi sportot? Jā, kāpēc? Lai būtu stiprs. Es arī gribu ciemiņiem arī pateikt paldies par visu dāvanu, kurš dāvanā mums un bērniem. Tas ļoti priecīgs. Mēs daudz braucam uz ekskursijas, daudz sponsori, tur visi sponsori uz Vīvu akvaparku, tur vasarā un praktiski. Visi ļoti priecīgi. Silvija un Artūrs ir dzimuši Latgalē, un tas ir viens no būtiskākajiem iemesliem, kāpēc arī citus Gencies Latviešu asociācijas biedrus viņi mudina ziedot tieši Tiskādiem. Asociācija dibināta pirms 10 gadiem, un tās mērķis ir palīdzēt gan bērniem, gan arī citiem sociāli mazāk aizsargātiem cilvēkiem dažādos Latvijas reģionos. Viņi vispār nodibināta LKBS Peninas labdarības organizācija, un mēs meklējām, kur mēs varam kaut ko palīdzēt, jo ir cilvēki, jā, daži ļoti daudz cilvēki labprāt ziedo naudiņu, vai ne, un Briti ziedo, Latvieši ziedo. Vidzemes reģionā mums ir, mēs sadarbojamies ar Krimundas novadu, ja, tur ir sociāliem darbiniekiem. Gencies Latviešu asociācija iecerējusi turpmāk iepriecināt Tiskādu bērnu nama audzēkņus ne tikai svētku laikā, bet viesu labestību un sirsnību organizējot arī dažādus pasākumus visa gada garumā.